Mīļie draugi, mums aprīļa programma ir pavasara mēneša programma un mums ir tāda laba tradīcija kā ātrais starts veicot pasūtījumus un aprīlī ir divi ātrie starti. Tātad pirmajā nedēļā es ceru, jūs esat visi nopelnījuši burvīgās Optimum violetās jaunās krāsas sērijas kārbu komplektiņu, bet arī otrajā nedēļā mums jums ir pārsteigums ātrais starts ar numuru 2. Un redziet, cik skaista man ir šeit puķu kombinācija rokās. Ja. Rozā. Mēs redzējām iepriekš zaļā krāsā šādu trauku komplektu, bet Chip un Dip mums aprīlī nāk ar tādiem skaistiem ziedu toņiem. Tātad, ja jums otrajā nedēļā, aprīļa periodā, pārdošanas apjoms ir no 160 līdz 199,99, kā mums visiem patīk tās 99 cenas, es pildīgi nevaru. Tātad, šajā terāmī, ja jums ir pārdošanas apjoms, tad šis te trauku komplekts jums izmaksā 5 eiro, bet ja jūs to 1 centu esat vēl pievarējuši papildus, ko es domāju, nav problēmas izdarīt, tad šis te trauks jums nāk dāvanā kā papildus motivācija jau visai pārdošanas apjomu programmai. Lūk, tātad, kas tas ir par milzīgo brīnumu, par tādu puķi, ja? Tad tas ir mums pazīstamais Chip un Dip trauks, kuru jūs varat izmantot gan šādi te kopā šo uzliekot kā vāku virsū pamatraukam, gan jūs varat izmantot kā divus atsevišķus traukus, lielo bļodu pieberot ar nevis čipsiem, bet veselīgiem salātiem, piemēram, jā, zaļumiem vai augļiem arī ļoti laba ideja. Augļiem un šeit, šajā traukā, piemēram, kādu, nu, vajag taču tās kalorijas drusku arī pieturēt, vaniļas mērcīti, piemēram, jā. Šeit jums ir sagriezti augļi un šeit jums ir sagatavotā vaniļas mērcīte, kādi, nu, nē, koku irbulīši, nu, arī, nu, tā, nu, dakšiņas vai koku irbulīši, auglītis, vaniļas mērcīte, mua, vienkārši burvīga uzkoda sanāk. Un, ja jūs ejat, piemēram, pludmalē peldēties un negribat, lai jums tās smilces sapuč šeit iekšā, mērcītai vāciņš virsū, traukam vāciņš virsū, aizejam, izbaudam, ko mums vajag izbaudīt, un nākam atpakaļ turpinam baudīt. Tas ir viens variants. Vai arī tātad šeit mums ir kaut kas sasarvēts kopā ar mērcīti. Nu, labi, tie čips ir tām garšīgajām mērcītēm. Nu, būsim reāli un būsim godīgi paši pret sevi. Bet tad, piemēram, šajā traukā mēs sasarvējam čipsus ar mērcīti, bet šajā traukā mēs godprātīgi sagriežam, saliekam dārznīšus. Piemēram, ja? Un jau ar mērcīti, piemēram. Jā, tur teiksim šādā veidā. Tātad, īsā, garo tekstu runājot īsāk, mums ir trauks, kurā saliekam kaut ko daudz kopā ar kaut ko maziņu. Un šeit šo mēs varam izmantot kā servēšanas paplāti. Šādā veidā, jā. Kur mēs viņu vēl varētu. Starp citu, vannas istabā mēs arī varam pasniegt, nezinu, vannā kaut ko gardu, ja? Pavisam pilnīgi droši. Un šašliku arī salikt, piemēram, virsū ar kaut kādām, nezinu, papildus piedevām. Nu, principā, trauks ar mērces trauku un servēšanas paplāti un viss kopā vēl uzliekot virsū vāku, sanāk jums liela tāda saules puķe rozā krāsā dāvanā. Un izmantojot pēc sirds patikas. Galvenais atceramies, ka dāvanas mēs mīlam visi, aprīlis ir klāt, pavasars ir klāt un vienkārši baudam dzīvi.